Arvien vairāk, jeb 24% nepilsoņu bezvalstnieku un Latvijā dzīvojošu ārzemnieku ikdienā izmanto latviešu valodu. Tāpēc veiktajām aptaujām secina pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Otra lieta, otrs aspekts respondents biedē naturalizācijas eksāmenis. Viņam liekas, ka tas būs grūts, sarežģīts, ka viņi netiks galā. Bet pozitīvā tendence, ko mēs šogad novērojam, ka par 3% mazāk, respektīvi 20% cilvēku tikai biedē eksāmens. Par latviešu valodas lietojuma tendencēm noskaidrots, vien 2% respondenti to izmanto mājas apstākļos. Ekonomiski aktīvi cilvēki, gados jaunāki cilvēki, pirmkārt ir atvērtāki domai par naturalizāciju, otrkārt vairāk ir gatavi ieguldīties, lai šo pilsonību iegūtu naturalizācijas ceļā, un treškārt, protams, viņu latviešu valodas zināšanas un spēja gan darba kolektīvos, gan valsts pārvaldes iestādēs un skolās sazināties latviski ir daudz augstāka. Pārvaldē šādas ikgadējas aptaujas esot svarīgas, lai noskaidrotu, kāda ir izaicinājuma nostāja pret pilsonību nepilsoņu un bezvalstnieku vidū. Tas palīdzot uzlabot arī valodas apguves tiešsaistes rīku. Šis ērīgs ir ļoti labs veids, kā respondentiem, kuri baidās, no eksāmena kliedēt šīs te bažas, trenēties var tik reizes, cik ir vēlme. Šis te tests ir maksimāli piemērots tam, kā tas notiek dzīvē. Grieķis Kosta Hasanī, kurš Latvijā dzīvo jau 10 gadus, atklāja, pilsonība vēl nav, jo eksāmena pagaidām nav kārtojis, taču dalās pieredzē par to, kā apguvis latviešu valodu. Sāku iet privatsundas, jā, toreju tur, iezīmes, jā, sākumā jau nevarēju tur, nezināju, kas ir kas, jā, tur, vienkārši rakstīju lejā, uz papīra, jā. Un tad kaut ko mēģināju arī mājas tur, kādu vārdus, un tā ar sīvu un bērniem, jā. Gadu laika, tad pēc gadu, kad, varēju sākt runāt un tā kā brīvi, veidot teikumus. Kā dēļ jūs gribējāt latviešu valodu apgūt? Jo, es izlēmu te dzīvot, jā, un, valsts valoda ir latviešu valoda. Negribēju, angliski kaut kā tikai, ne jau visimāk. Vietas un veidi, kā apgūt latviešu valodu, ir dažādi. Latviešu valodas aģentūras projektā bezmaksas nodarbības pieejams trešo valstu pilsoņiem. Šogad pieprasījums esot ļoti liels, aptuveni 700 pieteikumu. Mums arī ir C līmeņa grupas. Tātad jūs saprotat, ka cilvēki jau apgūst valodu dzimtās valodas pratēja līmenī. Tas ir augstākais līmenis. Ļoti interesēta liela daļa cilvēku, kas piesakās uz A līmeni, tālāk mācās A1, A2, B1. Tikko man zvanīja skolēns un teica, Ērika, tu zinies, esmu nokārtojis teorētisko daļu autobraukšanā latviski. Kad es atceros, kad viņš pie mums atnāca, viņš nevienu vārdu teica, nevarēja pateikt. Aģentūras pārstāve stāsta, sevišķi daudz studenti esot no Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas, Turcijas un Vietnamas. Aģentūras pārstāve pastāsta, sevišķi daudz studenti esot no Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas, Turcijas un Vietnamas. Interesanti, ka aptuveni 80% cilvēku Ērikas Pičukānas vadītajās grupās esot programmētāji un datortehniķi. Ja agrāk bija lielāka tāda interese tikai dabūt to A2 līmeni, valodas prasmes līmeni, lai vienkārši dabūt uzturēšanās atļauju, jo mēs jau 10 gadus realizējam šos projektus, tad šobrīd cilvēki grib runāt latviski. Interese ir ļoti liela. Es pati mācu, šobrīd man ir grupa, kur man mācās pārsvarā cilvēki no Baltkrievijas, cepura nost. 3 mēneši viņi jau tik labi runā. Pārvalde šādu aptauju veic jau 5. gadu. Šādi noskaidrots, aptuveni 10% vispār nevēlas iegūt pilsonību. Daļa no 1800 aptaujātajiem uzskata, ka pilsonība pienāks automātiski. Šogad Latvijas pilsonību naturalizācijas kārtībā kopumā iegūši vairāk nekā 200 cilvēki. Pērn 722. Santa Adamson, Mareks Ēķis, RTV.